daudz radikālāki, daudz aktīvāki mums jācenšas pasargāt savu valsti. Lai kā tas nebūtu, es te stāvu un atļaujos aicināt jūs visus atkal uz barikādēm. Jo, kā lasīju, barikādes esot nevardarbīgs pretošanās līdzekļi. Ja tas tā ir, nu tad ir pienācis laiks mums pateikt kungiem, ka atvainojiet, mēs neesam mierā ar jūsu politiku. Un mēs negribam. Vai nu dodiet mums iespēju lemt un piedalīties šajā politiskajā dzīvē kopā, vai nu mēs rīkosimies citiem līdzekļiem, vai panāksim savu, lai nosargātu savu tēlu. Es gribēju pateikt to, ka šeit mēs vēlcam tādu parādu tie, kas grib aktīvi piedalīties šajās aktivitātēs. Viņi var atstāt savu koordinātu. Vārdu, uzvārdu, e-pastu un galvenu numuru, lai mēs ar jums varētu sazināties nākotnē un veidot šīs aktivitātes ar vienu mums pētīgu. Dzirdēt var? Jā. Labdien, mīļotie! Jūs esat svētīgi! Jūs esat izslāpuši pēc taisnības, pēc patiesības, un jūs esat izslāpuši pēc patiesi demokrātiskas un brīvas Latvijas. Jā. Šodien mēs redzam, ka mūsu 91. Gada sapnis ir izplēnējis, ja mūsu ievēlētie tautas pārstāvji nepilda mūsu gribu, ka tagad caur viņiem latviešu tauta stāv nāves briesmās, jo Āfrikā rindā uz imigrāciju, lai iebrauktu Eiropas Savienībā 25 miljoni, pasaulē 60 miljoni. Cik Latvijā ir latviešu? Cik? Apzog visu laiku. Cik? Tagad ir traki. Kaut kādi jūs. Miljons ar dažiem. Un tagad, vai mēs esam tā tauta, kuram varam uzņemt šos te bēgļus? Lai bēgļus uzņem tie, kas bombāja Irāku, kas bombāja Lībiju, kas izraisīja karu Sīrijā, kas karo Afganistānā! Vai mēs viņus bumbojam? Nē. Vai mums ir jāuzņem? Mēs bumbosim iznāk! Bet jūs esat humāni! Parādiet Eiropas vērtības, uzzīmēt viņus! Mēs viņus izvīzināsim! Jūs viņus savāciet! Visās runās Eiropas Savienībā! Netiek runās par cēloņiem! Par cēloņiem netiek runās! Šis ir jautājums, kurš ir augstākās tiesas vērts, kas izraisa šo masu migrāciju. Vai tas ir kāds jaunums? Nē, sen jau skanēja brīdinājums, ka tā notiks. Bet Eiropas Savienība pat pirkstiņu nepakustina. Tad dažas valstis, Polija, Čehija, Slovākija, Ungārija, vienojās par Višegrādas apvienību, un viņi pateica Eiropas Savienībā. Mēs veidojam apvienību, kura pats ir jautājumi par cēloņu izmeklēšanu. Tas ir Nirbergas tiesas process. Iedomājieties, kāds notiek migrācijas plūdi. Tas ir apokaliptiski. Tas ir izraisīts, lai iznīcinātu eiropiešus. Islāms ir karojoša reliģija, agresīva reliģija, kurai visi līdzekļi ir labi, vai pakļautiem korupcijas cilvēku viņa ticībai, kurai ir dēmoniska, tā ir maldu vācība. Mēs redzam un zinām, ka bērnus īstis kalvinieki apbācas lepkavot. Ko tas tīnīts ar nazi rokā nogriež cilvēkam galvu? Viņš tiek demonizēts. Vai ar revolveri nošauj sagūstīto karavīru? Viņš tiek demonizēts. Un to tie paši cilvēki tagad audzina šādā vietā bērnus.
Mēs nezinām, cik teroriste būs! Tas pats asas, kura Eiropas Savienība labā! Un kura nesies! Viņš pateica, ka terorisms ir kā skorpions, kur iebāž kabatā! Bet viņu nevar ilgi turēt, agrē vēl viņš iezels! Cik mums Latvijā vajag teroristu? Stādīsimies priekšā dziesmu svētkus! Kad visa tauta sanākus, kad tauta dēlu un tauta beidzas ziet un iet un dejo un... Pieņemsim Mežu parkā! Cik vajag teroristu? Vienu! Un kurš atbildēs par upuriem, kuri varēs būt, nedod Dievs? Kurš? Neviens. Vai tā būs strauma? Neviens. Vai viņus ir kabinets? Nekad. Politiķi saimā? Nemūžam. Neatbildēs. Ko, kā viņi skatīsies asīstiem cietušo besākiem radiniekiem, kad tur kādu nesīs uz bērēm, vai kāds būs sakrēmļos vai izvaros? Kurš atbildēs? Bet arī Latvijā nāks tiesas diena, kad visi, kas tautai darīs ļaunu, tiks saukti vārdā. Neviens no tā neizbēgs. Neviens. Un tautai ir šis ļoti aktuāls un būtisks brīdis. Tas ir brīdis latviešu tautai būt vai nebūt. Mēs šodien esam šeit, mēs esam diezgan maz. Tas ir tāpēc, ka mēs paši pasorganizējamies. Mums nav Eiropas fondu. Līdzekļi nav Rīgas domas atbalsta, nav Saeimas atbalsta, ministra kabineta atbalsta. Principā, kas mūs iegāž, kas mūs dodot? Tas ir ministra kabinets. Viņš apdraud mūs ar viņu lēmumiem. Tā ir Saeima, kur ir tā tas impotents nespējnieks aizstāvēt savu tautu Briseles priekšā. Tie ir deputāti Briselē, eirodeputāti. Vai kāds ir izteicies par to, ka lūk, mēs Latviju nevaram uzņemt? Jo mēs neesam finansiāli gatavi, sociāli gatavi. Mūsu tauta ir cietusi iepriekšējā režīma super imigrācijas rezultātā, kad latvieši praktiski palika pa mirtā savā zemē. Neviena pasaule, nav neviena Eiropas valsts nav, kurā 61,8% pamatiedzīvotāji ir tajā valstī. Nav tādas valsts. Latvieši ir visvairāk cietušie, mēs esam palikusi tikai saviņa. Mums neaizstāv mūsu valdības, Saeima neaizstāv, Brisele neaizstāv, ko darīsim? Ko darīsim? Kam pieder vara? Kam pieder vara? Tautai. Nu tālūk! Un tāpēc mēs aicinām tautu. Ej pie kaimiņa, ej pie radiem, runā, stāsti! Stāsti, ka ir ļoti nopietnas jautājumus. Mūsu zeme patiešām deg. Un ja mēs neko nedarīsim, necelsimies šai cīņā. Tad ar mums ir cauri. Tad nav ne latviešu, ne Latvijas. Varbūt paliks kā geogrāfiskais nosaukums. Mīļie, ir jāatļās. Latvija mostīja. Latvija mostīja mums nav jāpadodās pasaules lielvarā. Neuzturbiem, ne rietumiem. Un nevajag Latviju pederastizēt. Bērus no 4 gadu vecuma apmācīt visu veidu iespējām seksam. Un stāstīt, ka cilvēkam dzīvuma nav. Vērs piesies to riķu, viņš nezinās mums ēzve meiteni. Viņš izaug liels, viņš iet vakarā gulēt, viņš saka, es esmu vīriets vai sievieti. Un cik tad būs latviešiem dzimstība ar tādu domāšanu, ka ģimene kā institūcija tiek degradēta, tiek iznīcināta. Eiropā jau ir. Partneris numur viens. Partneris numur divi. Kam partneris? Argānam kādam? Kam? Kas tas partneris tās ir? Un tā cilvēku domāšana tiek izmainīta un degradēta. Cilvēks iekšēji tiek sagrauts, ka viņš vairs nesaprota rīta makara. Mīļā, ir jāceļās. Es negribu jūs aizstāvēt, aizkavēt, lai ilgāk. Bet ir jāceļās! Latvija! Mosties!